12. novembrīs Infinite Rīga aizsāk jaunu notikumu, muzikālu notikumu sēriju, kuri pēc mūsu pārliecības kļūst par tiešām jaunu pakāpu latviešu instrumentālajā muzikā. Cikls sauksies Latviešu kameras simfonija tūplānā. Mēs pasūtīsim daudz jaunus darbus latviešu jaunajiem un arī pieredzi bagātajiem komponistiem. Šajos vakaros skanēs arī jau aprobēti un pasaules slavu ieguvuši darbi ar šādu pašu nosaukumu šajā pašā žanrā – kameras simfonija, kuras ir radījuši pasaulē atzīti meistari. Mēs varbūt pretendējam šeit uz nopietnu uzstādījumu, nevis miniatūru, bet tiešām pamatīgām idejām, kas ir uzrakstītas nelielam orķestrim, tādam kā ir Simfonija Rīga, apmēram 30-40 muziķi. Mēs esam pārliecināti, ka šajā formā ir iespējams izpaust daudz jaunu, svaigu un nebijušu ideju. Cikla sākums 12. novembrī Lielajā Dzīvnieka.